Šīs ir pieci. Labrin, come in. Labrin, come in. Labvakar, dāmas un kungi, puiši, meitenes, vispārējie, kas mums šobrīd klausās. Renārs Zeltiņš ar Labrintu, Radio 5 ēterā, katru otrdienas vakaru un arī šo. Un šis vakars ir ļoti īpašs. Pie manas ciemos ir cilvēks, ko es tiešām respektēju un cienu. Argumentēšu, kāpēc. Ir maz cilvēki, kas tā nedomā tieši tāpat kā es. Šis te cilvēks kopā ar savu grupu ir pierādījuši ar savu talantu, ar darbspējām, ar harismu un to, ka viņi tik ilgi ir kopā kaut kādu cieņu un vērtību tautas acīs. Un man ciemos šokar ir neviens cits kā prāta vētras bundzinieks, režisors, smadzenes, jautrs, foršs, kreatīvs cilvēks. Kaspars Roga. Labvakar, labvakar, paldies labvakar, par labajiem vārdiem. Labs introductions bija. Jā, ļoti esi tā kā. Sajūtos kā Obama. Kaspar, man bieži cilvēki jautā, kāds ir tavs darba grafiks, ko tu dari ikdienā. Es saku, man ir paveicies ar to, ka man nav normēts darba laiks, bet tajā pašā laikā es strādāju 24/7. Man visu laiku ir brainstorms, vīzijas un domas galvā. Manuprāt, kad tik tev nav trakāk? Kā tev ir? Vai tev ir brīdis, kad atpūsties vispār? Ir ļoti līdzīgi, bet ir brīdis, kad atpūsties, bet tas paradoks ir tāds, ka tad, kad tas, nu, tad, kad ir ko darīt, tad ir ko darīt tik daudz, ka nevar paspēt, un tad, kad pēkšņi nav ko darīt, tad var būt tā, ka ir vesela nedēļa, kad nekas nav jādara, bet nu, tu pareizi pieminēji, ka tas jau turpinās, tā brainstormošana jau galvā, tur turpinās un tur viss ģenerējās un kaut kas tur notiek. Tā kā... Tu esi īstajā vietā. Īstajā grupā ar īsto nosaukumu prāta vētri, jo tu esi tas cilvēks brainstorms tieši tādā burtiskā nozīmē, tā ir? Tā, nu, man ir paveicies, jā, ka es trāpīju tādā grupā, jā. Vai ne? Jā. Labi, Kaspar, es domāju, ka mēs parunāsim pie pirmā posma, pie pirmā līkuma labirintā. Ok. Kurā būs interesanti, es domāju. Labi. Labi? Jā. Lāžam, Kaspar. Kaspar, es absolūti apsveicu jūs ar jauno albumu. Paldies. Ar jauno tūri. šis arī tieši bija gabals no jaunā. Kāpēc jūs atgriezāties pie klasiskās prāta vētras, 7 soļas svaigi? Gaisa, kāpēc tas notika? Kāpēc jūs beidzāt eksperimentēt un izlūkot? Nē, nu, tā, es nevaru teikt, ka mēs beidzām eksperimentēt un izlūkot. Es gribētu teikt, ka tie eksperimenti, viņi kaut kā formatizējās kaut kādā tādā gruntīgā vērtībā, jo tās pēdējās tādas gruntīgās dziesmas, nu, kurās bija daudz enerģijas, kuras bija tādi nu, gabali, tās mums tiešām taps arī bija ar Aleksu Silvu, kas bija producents četriem krastiem. Un kaut kā mums gribējās pie tiem stūrakmeņiem, ja pie tiem dzirnakmeņiem atgriezties pie tā, ne pie tā, kas ir tāds... Nu, un tad, protams, kad ejot laikam, nu, tur albumā ir arī visas šī brīža, es domāju, aktuālās tendences, kas ir sastopams poprokā, un tās jūs droši vien tur arī kaut kādā veidā sajutīsiet, un arī mūsu iedvesmas avoti, kas ir dažas visiem zināmas liela grupas. jā, depešnieki, kā nu, protams, jā, depešmo, starp citu ir, šī divi gabali ir ar elektriskām bungām ierakstīti, bet pārējais arī, tur ir kaut kādas references droši vien uz Coldplay vai uz tiem pašiem vecajiem YouTube, nu jau viņus var saka pa veciem. Jā. Jūs vēl nē? Jā, nē, mums vēl nē. Mums kā 10 gadu mēs jaunuļi. Klausies, Kaspar, svagais ripuls jau ir. Jā, viņš ir tagad jau uzcepts un jā. 19. maijā viņš nāk ārā, tā kā... Vai jau ir? Jā, devis tajā mājā. Klausies, Kaspar, ko mēs varam sagādīt, ja tu vispār drīkst stāstīt? Tīri par vizuālo, par scenogrāfiju, kaut kāds varbūt, kaut kāds āķis ēsmu, ko tu var izstāstīt, kas mums sagādīt koncertos? Nē, nu, ko es varu pateikt? Būs kā parasti, mēs tiešām par to domājam, un kā parasti mums savukārt ir tā, kad ir tā, nu, skatu būs interesanti, būs šoreiz daudz ekrānu laikam. Aha. Laikam, jā? jā. Nu, to es varu pateikt, okay. un jā, bet un spēlēsim visu. Jauno albumu gandrīz visu man šķiet nospēlēsim. Ja ne visu, ne gandrīz. Es labāk pagaidām teikšu gandrīz visu.
Okay. Un, protams, ka nospēsim arī to zelta vētru, kur tad bez tās, lai cilvēki, nu, cik kā, ko es to jaunu albumu spēju iedomāt? Ik uzgaugas, nu, ko es vēlētos. Klausies, kas par off-topikā, ja mēs aizējām, to es biju Afrikā, aizbrauc pie drauga, kas man likās interesants šis stāsts, ko varbūt daudz arī nezin, jā. Par to, ka tu paprovēji ūdeni. Padzerties tajā Afrikā. Jā, jā, un kā jā. Tas viss sanāca? Kāpēc tu kā aizgāji pie, kas tas bija pa ūdeni vispār? Tas kaut kāds strautiņš, uzdariņš? Nē, iekšā kono pēc dimantiem. Pēc, patiešām. Jā. Un tad apakaļ cējā, nē, tur es padzēros no tās trubas, nekas nebija tur tecēt. Tas bija labi, bet es sajaucu. Nē, banāna salā. Tur es padzēros no pudeles, un es nezināju, izrādās tā pudele bija iepildīta no strauta ūdens, bet tur ir tāda lieta, ka Viņiem šatad savairojās tāds baktērijas, kas saucās Schistosomonas, un viņš tāds asins parazīts, kas beigās tas pats, kas asins vējs. Bet labā ziņa ir tā, ka, ja tu kaut kādā brīdī paspēji iedzert kaut kādas tabletes, tad viņš uzreiz ir pa galam. Un tu aizlaidi pie slāvu daktarīšiem? Es jā, bet es divas nedēļas bišķi nopūdelēju. Es, man liekas, biju tā kā, nu, tāds, nevar teikt to vārdu, kāds pateiks, kas es... Es biju vienkārši izkāmējis, nu, galīgi izkāmējis, man liekas, ka nezinu, es nezinu, pēc kā es izskatījos, jo man tas jau bija izēdzis visu no iekšs, un tie daktarīši atteica, ka tu pēdējā brīdī atnāci. Čuķ, un... Bet es vienmēr sajās, jā, standarts. Man liekas, ka esi daktarīšiem ir zem goda pateikt, ka, nu, viņiem vienmēr ir jāpasaka, ka tas ir tavs pēdējais brīdis, ja tu būtu rīt atnācis viss. Labi, ka tu atnāci pie manis. Jā, tas arī. Pirmkārt, viņš tevi izārstēja, ja? Es izārstēju prata vetra, kas par sroga, vērnišana sauna. Bet man jāpiebilst, jo man vienmēr ir gadījušies ļoti labi daktari, tāpēc es gribu pateikt, ka man šis viņu humors liekas ļoti simpātisks. Paķi, ja tas nav humors. ok, klausies, bet pilnīgs humors ir tas, kas tev rakstīts Instagramā. Tu esi Zorge? Jā, tas ir baigi smieklīgi. Tas iesākās kaut kad starp citu rakstot dienās, kad lidlauks pārāk tās. Jo bija tā, ka tad vēl bija kaut kāda video kasešu vai era vai DVD jau bija, es neatceros. Bet katrā ziņā bija tā, ka nu, man bija baigā filmu kolekcija. Uh-huh. Kad tu raksti tos albumus, tad arī bieži vakaros nav ko darīt. Un tad... Nezinu, no kurienes nāca tā iesauka, bet nu, mēs uzrakstījām, kad vienkārši vakaros sāk darboties Zorgas kinoteātris. Un tad ir tas Zorge, viņš tā arī kā joks iesākās, un šobrīd ir starp citu tā production kompānija, kuras ietveros es darbojos, viņa man tā arī palikās kā Zorgas cinemā. nu, tāds joks, Zorgas kinoteātris, jā, Varbūt kādreiz sagaidīsim Zorgas kinīt. Vai ne? Nē, viņš īstībā bija uz tiem lielajiem ekrāniem, tas iepriekšējais koncerts bija. Viņš jau kaut kā bija ar to saistīts. Tas, kas bija Skondo stadionā. Vēl viena klusā daba. Aha. Lūk, tas bija. Jā, bet nu, tā iesauka atnāca, un tā man viņa kaut kā mētās, tāpēc man arī Instagramā. Tāpēc Instagramā rakstīts arī Zorgas kinīt. Jā, es zinu, tam nav cita nekāda izskaidrojuma. Es okay. arī pats nesprotu, no kurienes tas vārds. Es skaidrs, ka pēc tam noskaidroju, ka vēl ir izlūk Zorgi, ja? Jā. Krieviem tāds bija izlūk Zorgi, tas man uzreiz, protams, ordeņi pašam salikās, kad es arī esmu izlūks. Un vēl ir ļoti daudz ebreju, man liekas, arī Zorgas. Zorge! Ei, Zorge! Tas jau šau biznesā, kā zināms, nenāk paļā un... Nekādā gadījumā. Jā. Zorge! Jā. Ejam tālāk, nu jau nopietnāk labirintā ar šturmu, dodamies tālāk. Otrais. Pārbaudījums! Es, kolēģi, aicinu balsot par Ingrīds, par tātad... Satvainojies. Par ministri. Paldies! Bieži vien ir tā, ka tu kaut ko aizmirsti. Tu gribi kaut ko pateikt un vai nu, tā kā paturpināt un bieži tā gadās. Mēs ar tev gribējām tādu kā testiņu iedot. Es tev teikšu, izmēr šis tev otrais pārbaudījums posms sastāv no diviem uzdevumiem. Pirmais no tiem būs tāds, ka es tev teikšu kādu tekstu no prāta vētras. Un tev ir jāpasaka, ar ko turpinās. Būs baigās nepatikšanas, varbūt... ka es laib laižam, bet man liekas, ka es varēšu tikai dzejot galvā, tāpēc, ka es vispār nezinu. Jā. Es vienkārši tā dzejot ir, kāpēc vispār mēs to darām, tu sēdi kā bundzenieks diezgan tālu no grupas, un tu varbūt mēs nedzirdi, ko dzied. Un tajā ir ārprātīga patiesība, jo man ir pilnīgi cita orientiera, es orientējos pēc Renāra kaut kādām gala frāzēm un pēc kvadrātiem, un, jo jā, man tās viss dzies galvā, bet un līdz ar to es vispār, man kauns atzīties, bet es neesmu īpaši pazīstams ar prāta vārds lirikam, bet laižam, tas būs interesanti. Ļoti labi pamēģinām pirmo. Tātad, jau stundu, kā benzīns beidzies.
Tas ir uz to, ka mēs izbeidzies, bet man varbūt nav vairs, kur steigties. ļoti labi, ļoti labi. Paskaties, nav tik traki ar tām lirikām rīmēm. Jā. Jo stundu kā benzīns beidzies, un kāpēc man būtu, kur steigties? Gan drīz trāpīt. Tas var. Tepatās ir, dziesmas nosaukums varbūt tu zini, kāds tas ir. Jā, nu, jā, piepildītos, ka dziesmas, tavs mājas. Nē. Jā, tavs mājas. Tu ej, un? Manā azodē? Nē. Nē. Pagad, ko es teicu? Ir rītu, paliek, gāju uz to vārdu, kas tieši rīmējās. Maistārs, tas ir, jā, tas ir, ko mēs Eirovizijā pielīdāmies, jā? Jā. Nē. Jā. Jā? Nu, jā? Īsavienojums. Jā. Jā, jā, jā. Okay. Viņš latviešu ir angliešu. Anglis ir šādās maistārs. Nu, jā, par tieši tā, jā. Ai, trakums, tātad, šeit būs traki. Te nu es izgādīšos. Otrais, ja man jautātu, kā tev ar prātu? Ja man jautātu, kā tev ar prātu, es pārjautātu. Ir, otrā puse ir pareizi, un kaut kas es pārjautātu vēl ir pirms tam. Ak, dieviņ, tā bija otrā puse. Ja man jautātu, kā tev ar prātu? Nu, Reni. es te atceros, nezinu. Nu, saka. Bet kā tev es pārjautātu? Kā tev es pārjautātu, jā, jā, jā. Dialogā aizgāju. Jā, tāds ir otrais. Kas tā bija pa dziesmu? Kas ir dziesma? Es nezinu. Es pats tā dziesmu atklāšu, godīgi sakot, nezinu. Dārznieks. Tā ir ļoti veca. Jā, ne, viņi, tā ir, es teiktu, ikoni. Mēs neņemsim no dziesmas no pēdējā. Veronika. Vārds no pēdējās dziesmas. Labi. Un trešais. Jā. Tātad. My coat, my hat. My coat, my jā, hat. Jā, saprotu. Zin kā, reklāmā vienā teica, nebūs. nebūs. Ne. Bet ko tu paturpināti, ja būtu, ka ir to kāds coat, versijas pašam savs? My coat. My way. My star, my whatever. Whatever. My way, my star, my whatever. Yeah, show must go. Okay, mēģinam. My coat, my hat, my bones, my fat. My bones, my fat. Jā, mans metals, mans cepuri, mans kauli. Jā, bet mans, es, iedomājies, es visu, šīs, visu šos vārdus zinu uzreiz atceros, bet es tev tev nepateikšu no bet kuras. Bet domāju gan, Kasper. Jā? Yeah? Tu esi diezgan tālu no Renāra. Ok. Tas arī skaidrs. Dziesa, maybe. Oh my maybe. God. Okay, nē, okay. Nē, pareizi, ārprāt. Labā. Nē, šito nevar nevienam rādīt. Es eši nerādīju pārējiem no vētras, viņi vienkārši apjūkst. Kasper, man liks iemācīties visus. Kasper, ir vēl otrais apakš uzdevums okay. Šajā te posmā. Šīnies izgāzos. Tas ir sakojošs. Tev ir viens no prātvētras tekstiem jānolas kā futbola komentētājiem. Okay. Tu esi kā futbola komentētājs, jā. Jā. Iedomājies, ka tu esi futbola mačā, bet tev ir jālas šis teksts. Jā, ok. Jā? Es laižu? Nu, tu esi gatavs? Jā. Aiziet, 3, 2, 1. Tas ir kults, cerku svēdienās, viņam jābūt ir uz gultas, klēpī alus, divas pultis, viņš ir kā moncā, jā, kā moncā. Rikus liek un saka, zini, vals, lai jau tiek, arī tiem, kas atpaliek. Viņš ir kā moncā. Tas tak nav zelts. Tā tagad nav, nē, tā nav pat bronzā! Nodrabs iedlapiņas, tūlis sarks, motor jau rāds, puisēns redz kā sporta ziņās. Nē, piecīdīgs puis, nu. Rāds rokā plādās baigi, katrs ir kā labāk baigi, jā. Paldies, Kaspars roga. Ļoti labi. Ir vai šitā, tas būtu daudz jautrāk skatīties. Galvā visu laiku turēja kreipānu kungu, vai nāk man un palīdzēja. Komentēšanas dievs, bet... Tas ēļ, kad tu sāk, tas tik nav pat zelta, tas nav bronza, un tur kaut citiem spēlē par trešo vietu. Ai, nu tā redz. Tas tā ir atkal vārds tabiņš. Jā, kā tev futbola vispār ļoti tūs attiecība, tu esi uz tu? Šobrīd nav sanācis uzspēdē visiem tiem laika ierobežojumiem visās tajās darbās, bet jā, es, nu man futbols ir tāds tuvākais. Tagad es te aizvēju paskriet ar Mihelsonu un Artūru, plašāk pazīstam kā Donu, uz to zālīti, kur man liekas, tu arī esi vēl sēdien, vai? Jā. Nu, kaut ko, jā. Nē, nu, sports, protams, ir jābūt. Nu, kā tev bez tāds, tādā kakala nevar pabalēt, ja nav sports. Visi līdzsvarā. Nu, jā, nu, jā. Jābūt ar spriganam puikam. Labi, lēžam tālāk. Trešais posms labirintā. Nurai, Kaspars Roga ne tikai zināms kā prāta vētras bundzinieks, bet arī dzan kā savu klipu režisors, kā idejas autors, kā visu šī te imperators. Un tieši tāpēc mēs šobrīd Rādžiņā
Mēģināsim pabrainstormot un uzrašot klipu. Okay. Tas notiek vienkārši. Mums, nu, tur ir vienkārši savas vadlīnijas, kā tas notiek. Protams, ka tev ir savas definīcijas un kā visu skējam, kā tu to dari, bet mēs izvēlamies tā tad, kas, kur un ko dara. Mēs no sākuma izvēlamies klipam galveno varoni. Jā. Ja? Tad tas varētu būt liels suns, pavārs vai soma latviešu hokeja līdzjūtēji. Pavārs uzreiz varētu būt uzreiz uzvar. Simpum. Tāpēc pavārs tev liekas tāds piemērotāks un uzreiz atstāj. Vizuāli diezgan, es neatceros, kurā klipā es teiktu būtu redzējis pavāru. Vai ne? Ja tā uzreiz? Jā. Nē, ārkārtīgi labi. Jā. Jā, mēs paņemam pavāru. Darbības vieta, Rātslaukums, virtuva vai prāmas Stokholma? Vispār sanāk beigās, ka Rātslaukums, tāpēc, ka virtuva noteikti ne. Jo, klišais sajūt kopā no pavāras virtuvē, tas ir skaidrs. Nu, tas prāmas, tas riskanti. Rātslaukums, paliekam pie Rātslaukuma. Tev ir, nu, nav, var, tu vari izvēlēties savu vietu, varbūt tev ir savs kaut kāds. Nē, nu, mērķis lokācija, kur mēs ieliekam pavāru. A viņš var būt kustībā. Viņš var būt kustībā. Lai viņš brauc mašīnā ar visu to savu kostīmu, viņš var. A vienīgais, ko dara, viņš būs nākamais, ko dara. Mums sāk vietu. Tas ir platforma, kur viņš atrodas, tas ir, nezinu, cirks, tā ir kāda valsts, vai tas ir baseins, vai vieta, kur tas ir, kur pavārs varētu atrasties. Cirkā. Baseinā arī vēl. Nu, baseins, tad ir lai baseins. Ir kai baseins, iesim, jā? Jā, iesim tajā atrakcijā vēl vairāk. Aha, un tad, nu jā, ko tas... Tajā savā, nu, jā, protams. Tas nenozīmē, ka viņš ir profesijā, viņš ir pelbiksēs. Viņš ir pavārs, viņš ir pavārs. Viņš ir ar cepuru savu. Jā, ar savu naģenīti. Un ko dara? Tātad viņš ir piesies pie sarkana balona, viņš ir ar cigaretes zobos mīts malto gaļu ar baltmaizi, vai viņš glābšanas vestēs stāv rindā uz vienu glābšanas laivu? Jā, nē, tad mums ir tas balons, bet nevar apvienot, ka viņam ir piesiet sarkans balons, bet viņš mīts arī to baltmaizi ar cigareti. Var, un viņš ir baseinā vēl? Ir baseina malā. Baseina malā. Jā, baseina malā, viņš ir tajā gaisa balona tajā pītajā tajā iekšā. Jā, es domāju, sarkans balons tāds. A, nē. Nē, gaisa balons. A, nē, piesiet pie sarkana balona. Jā. Nē, tas nav gaisa balons. Viņam ir piesiet balons, viņš tajā baltajā formā, viņš ir baseina malā. Lai viņš mīts to gaļu un pīpē, tas būs super. Ok, tagad mēs esam tātad nonākuši pie tā, ka galvenais varons mums ir pavārs, kurš ir pie baseina, viņam piesiet sarkans balons, viņš mīca malto gaļu ar baltmaizi. Un tagad skanēs dziesma, tu nezini kādu, vienkārši skanēs dziesma, un tev ir jāturpina, jāstāst, kas tajā klipā notiks. Tu kā režisē, principā, tu režisē šobrīd klipu. Tu režisēji, tu stāsti tā pavārs tur, okay. Tā aiziet tur parādās tas, un nu, es tev, ja gadījumā kas varējuši piepalīdzēt. Labi, man ir jautājums tāds, bet mēs pieturamies tikai pie šīm pozīcijām, ko mēs zinām, vai mēs varam iet tālāk? Nē, mēs varam iet tālāk. Okay. Principā, tu esi klipa režisors, un tu darbojies, un visu jātur. Tu var arī apstādināt tas top un tādā garā, bet mēģinām. Vienkārši skanēs dziesmu, un tā dziesma ir šī dziesma klipam. Ja? Labi. Aiziet, Kaspars roga, ležam. Nu, viņš nāk iekšā palielināt, bet palielināt, viņš nāk pīpē. Pīpē, redzam, jā. Viesnīgi, viņš kaut kādā, vai pie baseina, jā. Un stumi ratus ar gaļu un maizu. Jā, protams, skaidrs, labi. Es domāju, ka viņam jānodzēš cigaretu pret balonu. Jā. Viņš varētu uzvilkt cimdus mazliet, jā, gumijas. Un tad viņš sāk mīcīt to maizu. Un tam maize ar to gaļu, jā. Super. Un mēs rādām, kā peld tāds vecs tants. Jā, arī tāds, ar kaldriņķiem vai? Nē, ar daudz baltmaizi apkārt. Es domāju, bet es nevaru teikt, nu, ka, nu, bet mēs visu saprotam. Tu domā, kā īsti baltmaizi vai? Nē, vai vispār tāds, apris, kontors. Apris tāds, tāds baltmaizi spēlis. Mm-hmm. Viņām galvā varētu būt tā kā Dalī Amerikā iebrauc, tā bagete. Jā, viņš praktiski sinkroni tur peld. Un tas pavārs mīca to gaļu, ja? Jā. Un tas sanāk mums tā, ka mums ir tā saspēle ar tām dejotājām, kurām visām ir labs aprists un galvā bagets. Jā. Man liekas, šī brīdī jāienāk ir Pamelai Andersonai. Sarkanajā tajā tā, Baywatch, protams. Protams, un te nu viņam gaļa aiziet pa pieskari. Gaļa aiziet pa pieskari. Viņš izvelk jaunu cigaretu, lai viņš vēlāk atkal aizpīpē. Vispār viņš varētu, mums jāmaina, man liekas, steidzīga lokācija, ja nē, mēs neizvilksim līdz beigām. Nu, cilvēks novērsīsies, neskatīsies jā, to klipu. Jā, mēs varam uzreiz jau, tā teikt, katot un montēties uz to, kad viņš jau brauc ar to Pamelu. Bet lai tās lielās sievietes sēž aizmugurējā beņķī, ar ko viņi brauc? Varbūt ar rikšiem? Zinu, aizmugurē, kur tie rikši? Viņš priekšā ar viņu tajā dubultajā tandēmiņā. Jā.
Nē, lai iet ar ritens, ja tu domā. Jā, jā, tāds ritens esmu gudrē, tās tur sēž tās skuplās dāmītes. Varbūt tad ņemam vēl to, kas, nu, kas vadā pa vecrīgi, bet tad tas šoferis jā, vēl jābūt arī jā. Ramizantam. Kas tas varētu būt? Nu, Bērziņš. Kas par rogu ir uzpamējis klipu? Mēs pabeidzam ar to, ka tas ir vienkārši Bērziņš. Jā, vienkārši Bērziņš. Jā, jā, vienkārši Bērziņš un ļoti labi. Šis ir liela budžeta klips. Nu, tāds... galīgi lēt nebūs, bet var, nē, var, kā grib. Kā? Nenopietni, var jā. Ir tā, ir tā. Ok, tas... Starp citu, jā. Jā, visā tos Tas kā filmē. Var uzfilmēt. Vienā dienā Galvenais, mēs ieliktos vienā dienā. Nu, jā, jāsarunā jā. Ir tās aktrises. Visdārgākā varbūt Pamela būtu. Bet tā ir norietā jau. Norietā varētu sarunāt arī varētu. Par to baltmaisu pašu. Es domāju ļoti. Bagetu. Jā, jā. Labi, super. Kas mēs vēl gribam uzfilmēt mums klipu? Labi. Mēs ejam tālāk. Ceturtais pārbaudījums. Jā, no, labi. Tā. No, no, English. Absolutely English. Only English. Mēs dodamies angļu valodas izzināšanā, bet pirms tam, okay. kas par izstāst tādu lietu, jūs taču kādreiz, ka gājāt tajā plašajā pasaules tirgu, jūs izdomājāt sev tādus nostītos pseidonīmus. Vai tu vari pastāstīt, kādi jums tie bija, vai tu vispār atceries? Jā, es atceros, tas bija riktīgi smieklīgi, jo mums bija nu, pilna galva visādām labām lietām, un tad, nu, tas show biznes arī nebija tā attīstījies, lai mēs jau bijām jauni un nevarēja jau saprast, kā vajag, ko vajag. Un mm-hmm. pēc vienas Zviedrijā mēs vinājām vienu festivālu vienā pilsētā, un tad, kad mūs sauc uz skatuves, mēs vispār neko nesaprotam, ko viņi saka, tad mums bija īstie vārdi. Pēc tā, protams, mums ienāca galvā, ka mums vajag tos skatuves pseidonīmus, un nu, tad, nu, kā, nu, kuram viņi ienāca prātā, Mihalsons bija Maiks Minolta, Normāli. Okay, es biju okay. Niks Viljams Saimons. Es teicu, kāpēc? Tāpēc Saimons varbūt tāpēc, ka... Bet vai tu nebija Niks Rau? A, nē, tad tas bija pēc tam jau. Tas bija vēl vēlāk? Es aizsināju. Protams, es aizsināju, kur es tik garš. Un tādā okay, garā. Un, tā, viņš bija, starp citu, Reinards Kaufpers. Sanāk, Kaufper, jā. Jā, jā, tad bija Jubalds bija. Magic? Jā, vai tik nebija Magics. Un Kas bija mumiņš to, vai tu, nu bija, vai, katram bija kaut katram kāds. Katram bija savs. Jā. Bet es iztulkoju, ko nozīmē rogue angliski. Es tā kā nelietas blēdes, nebēdens, tāds klaidons. Tas man uzreiz patika, jā. Vai ne? Tu esi tādā, tāds nebēdens, klaidons tāds tādā, ja? Vai ne? Cepurīt tāds tā. Jā, jā. ok, tas tā, Kaspar, mēs šobrīd iesim cauri, nu, Latvijā zināmiem vārdiem un uzvārdiem, un mēģināsim viņus okay. Angliskot. Ļoti labi. Tā kā only Super. English. Super. Bīnīsim, ja būtu Renārs Zeltins, tad, nu, kā, Renārs Zeltins, Goldinger, Gold member, tādā garā. Renārs Goldings, okay. ļoti labi. Tas bija piemērs, mēģinām. Kārlis Būmeisters. Oh my god. kā tavuprāt varētu būt Kārlis Būmeisteram? Tā, viņš mums sanāk, nu, masters, lai paliek kā masters, un... Viņš ir Boommaster? Boommaster. Karl Boommaster. Jā, Karl Boommaster. Karl Boommaster from Latvia and of course... Boommaster. Together with Walter. Yeah. Of course. Okay, un tālāk, Raimonds Pauls? Raimonds Pauls. Nu, šitie nebūs viegli visi. Raimonds Pauls. Klasika ir, nu, tu jau var iet klasikā parastajā, kā dzird tā angliski arī... Raimonds Pauls? Raimonds un... Pails. Raimonds Pails. The piano, Raymond Pail. Jā, Raymond Pails. Okay. Jūras Kaukuls. O, Zels nu Vils. Kā var viss tik sarežģīt būt. Jūras, kas mums vajag būt? Jurassic Kaukul. Jurassic Kaukul. Ok, Jānis Peters. Nu, šis ir vienkāršajā. Nu, tad jau viņu uzreiz saucam pa Johnny. Johnny Peters from Latvia, classic. Aiks Karapetjans. Aiks Karapetjans. Bet šis tam, man liekas tās, jaudīgi varētu izlasīties. Jā. Nu, vēl mēs vajag Karpet. Karpet John. Karpet John. Jā. Ļoti labi. Ir Gido Kokars. Ai, nē, nu kas tas ir visi, kā tu šito zināt? Gido. Viņš tagad vairāk uz francisko. Gido. Gido.
Coke. Coke. Weed coke. Atprāt. Vienkārši viss. Žido kokteiļi. Jā, labāk, lai ir žido mums kokteiļi. Mums nav daudz, mums ir Juri Stranga. Juri Stranga. Strange. Oh. Strange. Tā kā you strange? You strange? You strange? You strange? I'm sorry, you strange? You strange? No, no, no. No, I'm fine. You strange? I'm cool. You strange, man. Un pēdējais. Vīzma Belševica. Oh, yes, sir. Ladies and gentlemen, the most famous Vīz. Tad mēs varam teikt Vīz. Vai nu tā kā Vīzārts, vai nu tā kā Vīz. Vīz. Vīz Bel. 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 Vīz Bel. Ševic. Bell Ševic. Chevrolet. Wiseman Bell Chevrolet. Wiseman Bell Chevrolet. Wiseman Chevy. That's it. Micro. With me. Bell Chevy. With me. Bell Chevy. Okay, good, love. Jā, un apskatās katrs piemeklē savu attiecīgo, ja viņš ir tajā plašajā universē. Jā, iet tad arī tāpat kā jūs, Renard Cowper. Jā. Good. Ok, ļoti labi. Ļoti labi. Piektais pārbaudījums, tu jau lēnām, fū, vēl tikai trīs pārbaudījumi. Nē, man, es tik tagad garšā iet. Tikai ieigā, jā? Aiziet, Kaspar, aiziet. Ko vienos atpazīstamākajām melodijām tieši žanriski pietuvināt kādam pasākumam, tā ir Eirovīzija. Un, protams, viņai nav arī futbola, ne? Nav futbola. Nē, nav futbola. FIFA nebijos? Ļoti, mums ārkārtīgi līdzīgi. Nu, tad izmaini tikai, zinu, tas. Jūs tos izmaini un skrien 12 miljonā. Tas par interesanti, ka jūs bijāt pirmie, kas vispār piedalījās Eirovīzijā pārstāvīja Latviju un tikko notikušajā konkursā jaunajā Supernova. Tu biji žūrijā, nu, tāda saikna. Nākotnes tiltiņš tāds. Kā tev vispār patika konkurss un kā tu vērtē ambinātas cerības, varētu tā teikt, vīnē? Super, no, ļoti labi patika. Man liekas, tas tāds kvalitatīvs leciens tajā... Es, sāksim no sākuma, es negribu teikt, kad iepriekšējais bija... Nē, es tev sapratu, jā. Es domāju, ka viņš tāds labs pakāpienas sanāca kaut kādā tādā citā nedaudz kvalitātē un līmenī, kas ir loģiski un attīstībā jābūt. Man liekas, ka tas izdevās. Un cerams, ka nākamgad būs vēl labāk. Kas attiecās par Aminatu, man liekas, ka nu, cilvēks ir savas karjeras sākumā, tikko ir izdevis albumu. Un, nu, es jums varu pateikt, ka kā tur ies, to neviens nevar prognozēt. Tur notiek tāda brīnuma, kad, ka ir ļoti grūti. Galvenais, ka manā skatījumā viņa ir laba dziesma, kas ir nu, rādio stacijām draudzīga. Viņa ir, saprota, viņa ir komerciāla. Nu, tur, meitene labi izskatās, viņa ir laba balss. Ir komponenti, nu, var noziedāt. Kas dod, nu, visi, jā, kas nu, dod komponenti ir, nu, tālāk atteikt, turēt īkšas un cerēt, ka sasinhronizēsies tas kaut kā ar to visu masu, kas par to balso. Jo, protams, tur pastāv šīs moments, ka kaimiņu valsts balso pa savējiem un tā tālāk, un tur ir kaut kādas vaiprātīgas intrigas, ņemot vērā tā pasākuma fonu. Ja? Nu, un, nu, es tikai turu par viņu īkšas un lai viņa izdodās. Tieši tā novēlam veiksmu Aminatai Vīnē. Kādas tev ir atmiņas tādas paliekas no tā laika, kad jūs piedalījāties tādas? Nu, mums ir kolosāls. Pirmkārt, mums paveicās to, ka mēs īsti nezinājām, kur mēs braucam. Nu, tobrīd mums bija sadarbība ar mikrofonu. Mikrofons teica, nu, laižiet, mēs domājam, nu, labi, laidīsim. Mm-hmm. Un aizbraucām, es domāju, ja mēs būtu zinājuši, kuriem mēs braucam, mēs neizvēl būtu braukuši, bet par cik tam visam mums nebija īsti nekādas sajēgas, un mēs arī nezinājām, kas tāds ir. Nevienu brīdi nenožālām, ka aizbraucām. Jo, nu, tas mums deva ļoti daudz, piemēram, mēs pēc tam izbraukājām Skandināviju, mums bija ļoti labi tūri Skandināvijā, un pēc tam tas pavilka pēc tam Poliju un arī vēlāk Krieviju, bet tie jau bija ar citiem albumiem. Bet konkrēti Maistārs tiešām nostrādāja Skandināvijā, mums bija Zviedrijā tūri un ļoti tas bija labs tramplīns kaut kāds. Jā, ļoti intensīvs laiks, jā, bet no Zviedrijas tur bija daudz amizieri, jo, nu, divu nedēļu mēģinājumu un mēs dzīvojām blakus Globen arēnai un viesnīca ir savienota ar šo Globen arēnu. Jā. Tas nozīmē, ka līdz mēģinājumam tu vari aiziet neizjot no viesnīcas, apmēram tā. Un pats trakākais ir tas, ka vienīgajam, kam jādziet dzīvē, ir Renārs. Grupa tad var mažoties, nu, grupai jāsņemās tikai tās nedēļas beigās, tad, kad ir jāuzstājas un jānoimitē, ka viņi spēlē. Un tas, protams, arī nav galīgi tā, ka nekas, bet nu, tas nav tas pats, kas uzstāties dzīvē. Un rezultātā grupai bija 24/7 party divu nedēļu garumā. Jā, mums tur bija visāds cepurīšu balss, teiksim, kur uz numuriņu drīkstē ierasties tikai cepurītē.
Labi. Jā, un tad nākošais bija konkurss, cik var saiet vienā duškabīnē cilvēki. Bija diezgan daudz. Nu tādi visādi. Izklausās, jums bija jautri, un es mēģināšu noskaidrot, kas tev vēl palicis atmiņā no tā laika. Mēs liksim dziesmu, kas piedalījās tajā Eirovīzijā 2000. Gadā no kādas valsts. Okay. Un tev vienkārši jāpasaka, ir, kas tā pa valsti, kas dzied, varbūt, nu es nezinu, visu, ko tu atceries, varbūt viņš, vai tas cilvēks bija duškabīnē tajā laikā. Jā, labi. Okay, mēģinām aiziet. Vācietis. Štefans Rāps? Jā, tas ir Štefans Rāps. Viņš bija kaut kur jums satikāt, viņš kaut kāds kontaktiņš vai? Nē, man liekas tikai mēģinājumā tiksi, kas tā... Bet tā ir normāls puika. Vācijā viens no lielākajiem. Jā. Spicākajiem čaļiem. Jā, jūs tā ļoti paralēli ejat ar viņu. Tu savā karjerā šeit Latvijā. Jā, tieši tā. Labi, mēs turpinām. Nākamā. Tā, tas ir tas pats gads, atceries, tas pats gads, kurā piedalījāties jūs. Piecpadsmit gadu pagājuši, tomēr varbūt šitā čiepiņa bija pie jums tur ieklīdus cepuru ballītāju, bet kas tā ir? Es neatceros, nē. Nu, es zinu, es dziesmu atpazinu reiz, tāpēc... Viņas vārds ir Inese, okay. Viņa no Igonijas. Dziesma Once in a Lifetime. Ok, skaidrs. Nu, jā. Vizuāli tu neatceries. Vai? Ines, piedomā, kuļa kaks, kuļa kā mālē. Eks kā mālē ailes. Aitā. Ailes. Aitā. Aiziet. Nebūs. Nebūs reiz, vispār nebūs. Vispār mēs varētu. Nav variant. Nav variant, pilnībā. Tā ir Izraela. Ar dziesmu ping-pong. Ei, ping-pong grupa un Be Happy dziesmas osaukums. Jā, nu, ideāli. Arī bija tajā mūsu gadā. Bija tieši tā. Okay. Bija jūs gadā. Jūs jā, gadā, jā. Jā. Es ietlaižam nākamo. Bez variantiem. Nu, jā, ja tev būtu varianti, tu būtu teicis, jā, es tos atceros, šitie tie, bet īstenībā tie piedalījās 2001. Gadā. Okay. Šitie nav jūsu. Šis ir Fabrizio Faniello no Maltas, Another Summer Night. Ideāli, nē, nebūtu. Bet vairāk mēs netaisam nekādus iekratienus. Pēdējais. Labi. Šis tev ir jācin. Jā, tie brāļi Olseni, tā viņa dāņa. Viņa vinnēja, jūs palikāt trešajā savukārt. Un otrā bija Alsu, jā. Kā vispār puikām iet? Jūs kaut ko sazinat, kaut kāds kontaktiņš varbūt? Viņiem bija, man liekas, Dānijā, pēc šī bija baigais viņu bums, un arī Skandināvijā viņi arī izbraukāja, bet tas arī, es domāju, ka viss... Bet jums neuzturat nekādas kontaktiņas tieši no tiem laikiem? Nē. Ar puikām? Nē, ar puikām, nē, mēs baigi arī nepaspējām sadraudzēties, tur jau... Mums bija savas balss. Jā, un viņi jūs balītēs īsti neiekļāvās ar savu auditoriju. Drusku ne. Tikai drusku ne. Puiks bija bišķi iesaunojies, bija tur smilts jau krīt. Nebija gatava cepurīt nākt tikai uz numuru. Ļoti labi. Ok. Nu labi. Jā. Bet varbūt kaut kāds comeback savu jātājas Eirovīzijā, ne? Tas ir izslēgts. Diez vai. Zēkā, mēs nekad nesakam nekad, bet es tagad jau tieši paprasīju, ka tas ir izslēgts. Labi. Izslēgts nav, ka mums būs vēl divi uzdevumi pārbaudījumi labirintā. Tieši tā arī notiks. Sestais pārbaudījums. Putu! Tukstu, ko? Nei vēl vienā! Klausies, bet šitās reklāmas ir vienkārši fantastiski. Ir tiešām brīnumaini labas ar kaķi, ar šo te kuili. Jā. Tās idejas ir super. Daudz ļoti labi reklāmas pie viņām strādājuši. Viss sākās ar Jurkstu laistu, kurš režisēja pirmās reklāmas. Tad mēs, vispār tā bija Leita ideja, tāds reklāmas guru arī. Ja? Un viņš daudz ir strādājis pie tām idejām, kuras vēlāk attīstījās. Tad ir režisējis arī Grauds, nu, tā kā... Jā, mums tā sērija iet tādā garumā un pašiem arī dikti patīk, jo paši vienmēr uzvelk tos kostīmus un salīmētās ūsts, tad pārvēršās un arī forši sajūta un vienmēr tās filmēšanas dienas izvēršās tādā lielā priekā. Klausies, kādā kontekstā es vispār uzlikām šo te klipiņu, kādreiz, kad senos laikos, kad nebija interneta un vīrs sēdēja vienkārši krēslos un, kā saka,
nu, pūta kuili. Tas nozīmē, ka viņi vienkārši sēdēja un lielījās. Jā. Nu, kā rakstīts, vīri atpūtās. Kā jā, vīriem ir jāatpūšās, nevis tagad sēd vienkārši kaut kur pie teļuka vai raliņu vai ko. Viņi vienkārši sēdēja un viņi lielījās. Un, protams. Tad viņi mēģināja nu, viens otru pārlielīt. Jā. Un tagad mēs mēģināsim viens otru pārlielīt, nu, kā tad vienam ir gājis un kā otram ir gājis. Un man vienkārši ir tādi kā kaut kāds vadmotīvs, ar ko sākt to visu. Okay. Piemēram, man ir braukt ar Valmieru, uz Valmieru ar moci. Ja? Nē, Valmiera ir... brauc pie manis. Tas ir labi. Šitā, ja? Nē, tas ir tā, ka tev ir braukt ar vilcienu uz Jelgavu. Es tev sāku stāstīt. Okay. Klausies, Kaspar, neiedomājam. Ja? Un tev ir braukt ar vilcienu uz Jelgavu. Vārds sakot, Kaspar. Tagad es tad teikšu, brauc ar vilcienu uz Jelgavu. Nu, pēc tam, jā. Es vienkārši okay. Stāstu. Necēs. Mēs ar čomiem braucam uz ar moci. Jā. Nu kā ar čomiem, viņi aizmugurēja ar pārējiem močiem. Jā. Es braucu, jā. Bet tu domā, ka es uz moču viens, es nemanīju tā kā blakus, nu zini, kas ir, nu, kad ir blakus tāds, blakus vāģīts, jā, jā. Tur jā. Samanta Tīna. Jā. Bet pirmo reizi pasaulē ir tāds vēl blakus vāģis, kad ir trīs, jā. Un tur aldzīts sēž. Aha. Mēs braucam, jā, ar to, kas tev ir noticis kaut kas pēdējā laikā. Kā? Es, tu braucam oci uz Valmieru? Jā. Es braucu ar vilcienu uz Jelgavu. Un kas tu tur tāds ir? Kas tu tur tāds ir? Es sēžu pie stūris viņam. Kas tu tur tāds ir? Pamēģini nospert vilcienu un aizbraukt līdz Jelgavai. Ok, bet mēs braucam tajā trietā un aptur seši policisti. Jā. Pieci skatās manā pasē, sestais mācās pirmā klasē. Ka? Kāds trietā? Zin, kas man otrajā vagonā sēž, viss Manchester United klubs. Viss tajā vilcienā? Jā. Ok. Mēs piebraucam visu kopā ar tiem policistiem, ieejam staķikā, jā. Nu, iekšā, benzīna tā kā. Ieejam iekšā, un tur klubs, reāli baļuks notiekās, un aiz lec Zatlers. Viņš tirgo kaut kas tad tas tāds ir? Nu, kas tas ir vispār nekas. Mēs iebraucam Jelgavā, un zini, kas tur mūs sagaida? Es nezinu. Tas pats bērziņš, kas klipā bija. Ok, labi. Ejam nākamā tēma. Tev ir ar ārsta Rūsmirsu labzemē cepi vilku. Jā. Un man ir, vārds sakot, esam biedriņi. Šis nesam okay. Bija Hongkongā. Jā. Mēs ēdam sienāžus. Jā. Bet nu kāds ir sienāžas, nu šitāds te, bet jā. Mums bija tāda nenormāla liela sienāža tāda. Jā. Un ko bieži apēto sienāzi, ja? Viņš teica, met iekšā miskastē. Ja, mēģina trāpīt tā kā sodiņu, protams, kā garām. Un hops, no miskas izliem punturs un paņem tos sienāžus. Klausies, tas viss ir štruns. Es ar ārstu Rūlsmirus sēdēju, kur? Mežā. Mežā. Cepu vilku. Mežā un cepu vilku. Saproti, ārā mīnus 80 grādi, tāpēc, ka tas ziemā bija tālu. Jā. Pamēģini uzcept vilku virs 80 grādos. Un, Nu, diezgan trākvēcīt. Jā. No. Pagaid, tu līdās. Klausies, kas tādēļ tālāk. Mēs tagad sēžam, pie blakus galdiņa sēž Tupaks. Mēs tādā šokā, tagad Tupaks, skatāmies tālāk, Elvis Preslīs. Viņi nav miruši, reāli tur bija visi. Saprot, nu kā visi, nu tiek Michael Jacksons kops pieslīd, ja? Mēs domājam, nu nereālākā, vienkārši tāda kā comeback ballīt. Mēs skatāmies augšā tramplīns. Uz ziloņa sēž kombuļines, viņi leks tagad lejā baseinā. A, baseinā tā nav ūdens! Nu, turpini, kas tev tur bija? Jā. Aha, tas ir viss truns. Pieņemsim, es varbūt man visu laiku ir diezgan aizliegs tēmas galvā, jo tas, ko stāsti, man rosiņa tikai viena, ja? Bet, nu, rudens vēl tālu. Atgriezīsimies pie tā ceptā vilka mīnus 80 grādos. Sasodīts, es šito nevarēšu pārsist, jo... Man vienkārši ir jāturās kaut kādā radio formātā, un viss, kas man nāk prātā, ir diezgan delverīgi, diezgan dauzonīgs, rotaļīgs tu esi. Nu, fakts ir viens, mīnus 80 grādos vilkstam, tā ir varonība, jo kā tu aizši luguni, viņi uzreiz sasalst. Tā kā tā liesma. Tā tu nolāzi liesmu. Tu brīdzpār jūs necepēt vilku. Jā, nu grūti. Viņš viss kristalizējās. Mēs pēdējo varam ļoti, ļoti īsi. Labi. Vienkārši, tu nekad neticēsi, kas pie manis bija ciemos, un tev jāsaka toties pie manis. Okay. Tu nekad neticēsi, kas pie manis bija ciemos vakar. Prāt vētra atnāk. Aha, tu, jā. Tas viss ir štruns. Nekas pie manis ciemos vakar bija Renārs Zeltiņš atnāca. Ļoti labi. Tu iepūti kuili, tu vienkārši uzvēlēji ātri, vienkārši. Iepriekšējā tu man riktīgi samīcīji. Bet klausies, Kaspar, kā var būt, ka viņi atnāca pie manis, un es biju pie tevis? Pie manis, tā var būt. Tad mēs bijām pie tevis. O,
Diezgan loģiski. Un mēs dzīvojam kopā. Jā. Kombuļines uz Zīloņa. Nē, nē, kombuļines man izsit uzreiz ārē. Saba, ka to ir pārsāk grūti, ja viņi tur ir uz Zīloņa. Grib liekt basēnā un naudēt. Jā, tupak es vēl sagramoju, bet kombuļines uz Zīloņa man uzreiz. Kā, nu tas ir nereāls kaut kas, nereāls. Kaspar, ar tevi ir jautri, tu esi Delvers, tu esi razmainieks, tu esi huligāns, tu esi galīgi dos, puika. Labi, mums ir palicis boss, dāmas un kungi, mēs zvanīsim viens otru kontaktiem, un tas notiek tieši pēc 3, 2, 1, aiziet! Warning! It's the boss! It's the boss! Dāmas un kungi, mums ir boss pēdējais uzdevums, kurā kā vienmēr mēs maināmies ar kontaktiem un zvanam viens otru kādam no kontaktiem. Cik es saprotu, Kaspar, mēs pat varam neizvēlēties, vienkārši es izdomājos, ka mēs varētu zvanīt, pieņemsim vienam no grupas biedriem, nu, Jubalt kungam. Jā, piezīmsim Jubaltam. Pasis, kā viņš man ir ietēlē. Šādi. Aiziet. Tā, būs man beidzot viņa numurs. Jā. Tātad, Jans Jubalts, izstāsts, Kaspar, kāda ir tā teika, kā leģenda, pa kā mēs piekļūstam pie viņa, kas viņam patīk, aizrauj? Es domāju, aizrauj. Ka runāsim par viņa sirdslietu, kas ir windsurfings. Ā, nu īstenībā hokejs viņam ir tāda pats sirdslieta. Es tā varbūt, tāpēc, ka hokejs, viņš ir, nu, viņš ir traks uz amatieru hokeju, viņš iet spēlēt, viņš spēlē. Varbūt viņu var aicināt kaut kādu čempionātu. Uz kurbat kaut kādu varbūt. Jā, kad aicināt, vai viņš negrib piedalīties, nu tad, kad mačos, kad viņš var, tas būs vēl smieklīgāk. Nekā dāvināt viņam windsurfing dēli ar viņa uzrakstiem un vēl kaut ko. Jo ar to hokeju viņš mazliet apsāst, jo viņam liekas, ka viņam sanāk, bet es redzēju, kā viņš spēlē. viņam ir vītas gods uzspēlēt ar dažiem no Latvijas izlases spēlētājiem, kad viņiem tur notiek kaut kāda ampelēšanās mači Ozolniekos. Un tad, kad izlases spēlētāji bija divreiz jau šurp turp, tad viņš bija tisti zieniem vārtiem, un tad viņš ar otro gājienu tika ar visiem apakaļ. Okay. Tāds, bet viņam okay, vienmēr deva uz nūju ripu, un viņš tad vienkārši viņam pateica beigās, tu klausies, tu apstājies pie tās vārdu stabiņu un gaidi, viņš nolik nūju, un tā arī viņš iesit, man liekas, kādu golpu. Tad man tev ir jāpaprast padomas, vai mēs zvanam, kā windsurfing DL piedāvāt sadarbību, vai mēs zvanam, ka mēs veidojam zvaigžņu spēli amatieru līgai, un mēs gribam uzaicināt viņu kā tādu kā humoru šovu, ka, viņš, ka viņam ir jāapdriblē. Jā. Es teikšu, ka tas otrs, jo tur viņš sāks domāt un kaut ko, un tad jā, nezinu, vai es varēšu, tur, jo tas, man liekas, tas viņam, nu, viņam tur ir kaut kāda ambīcija, jo windsurfingā viņš jūtās tāds, nu, galīgi stiprs. Mm-hmm. Hokejā viņam liekas, ka viņam tūlīt sanāks pavisam jau labi. Nē, viņam sanāk, Jāni, piedo viskārtībā. Ok, mēģinām. Tā, aiziet. Nu, pacel. Jā, tas ir 6 numurs ar nepacel. Sveiki, vai Jānis Jubalts? Jā. Sveicināti. Patraucēja no Latvijas amatieru hokeja līgas Mārtiņš Rudzājs marketinga kampaņa. Jā. Tā ir tāda lieta, ka vēlējāmies jums uzaicināt uz mūsu zvaigžņu spēli plānojas amatieru līgā. Jā, kad viņi ir? Tieši pēc divām nedēļām. Tieši pēc divām nedēļām. Jā. Man jāstāst grafiks īstenībā, jo man ir diezgan aizņemts. Jūs jau pirms skatāties, ir divas nianses. Jā? Pirmā lieta ir tāda, ka mēs jūs gribētu uzaicināt kā tādu tā kā, humoru priekšmesu nosacīti. Jūs ieteiet pie hokeja tērpā vistā, un jūs tā kā, cauri, žonglējat ar ripu cauri. Nu, ir informācija, ka jūs esat nu, vidēja ranga tāds spēlētājs, un ka jūs varētu tā kā... Nu, visi zina prātā vētra, jūs, un jūs laidot cauri tiem, visi tiem konusiņiem un tā, un es zinu, kā neveikli sanāk. Un visiem tas kaut kāds tāds azarts un humors uzreiz. Jānis Jubalts krīt un nevar iesist un tādā garā. Bet tajā pašā laikā mēs jums pasniedzam tādu formu lielu un slides. Asmeņi pašam jānupark, bet tādā ziņā. Kā jūs to skatāties, bartera nauda arī ir iespējama. Mums kaut kāds budžetiņš ir līdz 2000 eiro. Nē, nauda, tas tur nav vispār par naudu. Man vienkārši, kas tas ir par datumu tieši? Man uzreiz jāsaprot ir. Tas ir tieši, sanāk, 18. maijs, bet mēs vēl varam pārcelt. Mēs reāli, teiksim, ja tādas leģendas, tādas līdakas mums ir šajā pasākumā, tas uzreiz daudz ko atsver, uzreiz var nu, piesaistīt kaut kādu skatītājus. Kurā vietā jums viņi, kur viņi jums notiek, kurā vietā tas spēle? Mēs vēl svārstamies. Varbūt ārā. Ārā tā spēle var notikt. Vai nu piņķi, vai nu ārā. Mēs vēl štukojam. Scenārijs ir tādā kā izveides skelets. Mēs vienkārši spēlēju, kamēr mēs runājam. Es apskatīšos līdz ieejā. Man liekas, ka es esmu projām 18. Bet es līdz pagaidu, es
Jūs paskatieties, vienkārši mēs varam pārlikt top datumu vispār un visu pasākumu lokāciju mainīt reāli pakārtoties. Nu, ir tādas iespējas, kā saka. Īstenībā man ir 19. ir albuma prezidenta, nesanāks nekādīgi, es nevarēšu. A, jūs nevarat pārcelt to albumu? Nu, nekādīgi nevarēšu. Jānis Jumalts, Kaspars Rogar ciemās pērenā ar zeltiņu labirītā. Tā, Jumi. Vienkārši es vairāk nevarēju, jo Kaspars te locās. Tas ir zeltiņš, kokam. Ak, Dievs, Jāni. Kumari baigi, mums pietēri. Čau, Jāni. Jā, nē, tu mani piesniet baigi labi, pirmkārt es neklausies rādio, jo es braucu mašīnā, un otrkārt es baigi nopietni šīm lietām visām pieeja. Kaspars man ceļš pretī, viņš teica, Jānim ir kaislība hoķis un tā, un zvanam un stāstu. Jā, tā arī. Es vakardien tieši vēl biju treniņā un secināju, cik es tomēr tīzls esmu, un es tavam baigi noderēt. Ļoti labi, jā. Ai, Jumi, paldies, labs, šitās ir baigi. Super, jā. Jā, kolosāli. Sazvanamies vēlāk. Labais. Jā. Ja jūs pārceļat savu albumu izlaišanu, tad varam kaut ko saštukot. Okay. Čau, tev arī. Čau, Jā. Jā, papilu uzrādus. Tiešām, kad tu runā par tavu kaislību, tad viņš ir gatavs jau pārcelt albumu. Tā es paskatīšos tā un viss. Pirmais jau pasaka, ka tev būs tomēr jāvelk tur liels kostīms un slīdes. Un tu bišķi jau gribam pa joku tevi uztaisīt. Jā, viss kārtībā slīdes bez asmeņiem. Tā, dodu tev telefonu zvanu. Mēs iesim tagad cauri. Kad mēs izlozējam randomā cilvēku. Tad mēs sāksim domāt, kā mēs varētu tur sazvanīt un visu to izdarīt. Ok, Kaspar, es eju cauri, tu vienkārši saki vienā brīdī stop un tad skatīsimies, kas izlaiks. Ok, stop. Tā, Guntis Jirgensons ir manā šovā, tas bārdēnais. Ok. Vakars ar Nāru Zeltīgu, tas mans asistents. Jā. Nu, viņš strādā ielī tajā kafenīciņā, viņš strādā mazajā kabūzītī, pārdod kafiju. Un kaut kādu vēl šansu viņš dabūjis. Kaut kādā, man liekas, arī ar kādiem windsurfiem, tā kā kur. Bet, nu, varbūt kaut ko par bārdu, kaut ko par frizieriem, kaut kas tamlīdzīgs. Bārda viņam ir pats dārgākais, kas ir. Tas ir viņa templis, tā ir bībele. Varam arī nākamajā citu. Nē, šitās labi. Es tevi domāju, ja es pieminu tevi, ja es tās pieši, kā es pieminu tevi, un es viņu aicinājušu supernovu, kā... Tikko tu pieminēsi man, tā viņš sapratīs, jā, labāk vispār skaits, nē. Nē, bet tad arī baigi, man liekas, ka viņš sapratīs arī kā tā. Nu, ja skatoties ko, bet ar bārdu kaut kādu varbūt uzaicināt viņu kā... Viņš pats frizēja vai kā? Viņš iet frizēties, viņš iet kopt to bārdu. Aiziet! Dāmas un kungi, boss! Kaspars Rogas šobrīd ir pieslēdzis savu telefonu pie vada. Un mēs esam gatavi zvanīt Guntim Jirgensonam. Gunts Jirgensons ir mans asistents manā vakar šovā. Viņš arī strādā par kafijas baristu mazā tādā namiņā. Kaspar, tev ir jau ieskicis? Jau tāds domas. Jā, apmēram. Nu labi. Grūt, vai ne? Nav viegli. Ar to melošanu man tā ir, jā, grūt. Lielīšanos tev labāk. Lielīšanos tā aizziet. Vilcējs, smalcīs, jā. Ok, nu mēģinām. Mēģinām, jā. Jā, nu es domāju, ka tev pavērsies, ja, protams, Guntis atbildēs, ja viņš nav aizņemts. Guntis, jā. Guntis, un tu esi dzīves. Kafijas Andža man iedod. Kafijas Andža un tādā garā un reklāmas neņem tur. Aiziet. Labi. Halo, labvakar, vai Guntis? Klausos. Šeit jūs patraucēja Dzintars Klējs no Vrong reklāmas aģentūras. Man jūs telefonu iedeva, Anža, kas ir kafija, kas tā ir. Mēs vienkārši meklējam tipāžu, un man teica, ka jums esot bārda. Jā, nu redziet, mums ir reklāmiņa viena, tur ir gan nauda, jo ir ļoti liels klients, viņš, Protector & Gamble, bet viņ, nu, tas personāžs tipāši būtu tā kā ar bārdu vajadzīgs. Vai jūs būtu ar mieru atnākt uz provēm, es domāju?
Vāru, vienīgi kad. Nu, kad jums ir ārtāk? Mums tur scenārijā sanāk tā, kad ir tipāši apkārt. Ir, nu, kinotērs, zināt, Tuborgam arī bija kaut kas līdzīgs, un mēs it kā gribam atkārtot. Nu, neatkārtot, tas stulbi pateicu. Jā, mēs gribam to, nu, tā kā... Labākā izpildījumā. Jā, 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 pilns, jā. Pilna zāle jā. Sēž ar skinheadiem, un jūs ienākat viens bārdainis. Nu, skinhead, nē, plikpārājini. Vakars un bišķi stūdu runāju. Vienīgi man ir jāsaprot, kad, jo tagad man ir bišķi saspringti, nu, saspringti grafiki. Nu, pieņemsim nākam nedēļa, trešdien, ceturtdien. Nu, mēs jau, kā jūs atnākat vienkārši uz aģentūru, mēs jūs nobildētu un uztaisītu divas nu, kaut kādas bildes. Es varu kaut kādā sestdienā, bet septītajā datumā ātrākais, tad man ir brīvs, kaut kad rīta pusē. Un tad jautājums tāds, vai piemēram, vai mēs varam izskatīt iespēju, ka piemēram to bārdu arī piegriež vai kaut kā tā? Nu, es nezinu, nu, ja tur režisoram vajadzīts, nu, es īsti nezinu, cik jums viņa ir gara. Jā. Nu, nu, kaut kādi sanāk. A, jūs varat iet manam Facebook profilu apstīties, man tur ir kaut kāda bilda soļas. Labi, labi, kā man vispār neienāca uzreiz prātā. Jā, ne, tā ir pirms svētkiem. No svētdienas kalnciem un pasākuma, jā, tur ir pēdējās svētkās bildes. Un tur ir visgarākā vārda. Bet ja mēs, ja gribētu klients, nu, vienkārši es uztraucos viņš liels, ja gribētu drusku griezt nos, tad varētu bišķi? Drusku kaut kādi divi centimetri, trīs runājami, jā. O, divi. Ai, kopā jums ir cik trīs, nu, vairāk, es nezinu, vienkārši uzreiz saprast. Man kaut kādi bārdi ir, kaut kādi patsmit. Nu, 10, 11, jā, kaut nu, kas tā. Tas ir iespaidīgi. Ne, tas mums noteikti dar vienīgais. Ja maksājam mēs lielāku naudu klients vienkārši, nu, man bail, kad pēc tā scenārija, ka tur gribēs, ka tu ar to bārdu kaut ko dara beigās, un ka beigās viņa tomēr ir, un tā nav, es nezinu, kā darīt. Jā. Bet, nu, ja maksā domāju, nopietnu naudu, tad varbūt, ka var kaut ko runāt. Tad visi, protams, runājums. Super, jā, nu, super. Jā, visi tad, runājums. Jā, jā, tad varbūt, ka daram tā, ka mēs tad vienojamies par tiem datumiem, mēs to Facebook profilu apskatīšos noteikti vēl, jā. Un baigi priecīgi būtu, jo man teica, ka jums esot vienkārši lielisks tas galvas sejas kostīms. Ideāli. Tad es tad jā, tu jūs man atzvanīsiet par tiem datumiem? Es obligāti atzvanīšu, jo tad es apskatīšos, man tūlīt es aiziešu pie reklāmas daļa šefa, noskatīšos un visu. Un tūlīt, pagaidiet, neliecet nosties tūlīt, reku viņš nāk. Jā, reklāmas šefs ar jums runā, un tas ir cits kā Renārs Zeltiņš. Guņš, tas ir labirīns pie mans ciemos prāta vētra. Kaspars Roga. Čau, čau. Čau, halā. Iedošana pa tādu ampelēšanos. Bārda ir super un nekas nav jādzen nost. Un... Ai, es jau domāju, kur vairāk naudu nopelnīt. Ai, Guņš, okay. Labs, paldies, bija forša saruna, tu kā vienmēr ar saviem lipīgiem smiekliem. Un, nu, es skatos, ka tu tomēr esi gatavs nodzīt savu bārdu, lai cik tev tā būtu vērtīga. Cenas jautājums, izrādās, tev var nopirkt. Ah, tā. Nu, labi, paldies, Guņš. Paldies, lai priecīgi. Lai tev forša diena. Wow! Nu, re, Kaspar, nu, paskaties, kā aizgāja, kā ritens labi, es jau aizgāju pat, lejā pa galvu. Es jau varēju vilkt vēl, bet es domāju, tad mēs ir... Jā, bet forši azartā iegāja, vai ne? Jā, es akcentu mazliet no tevis aizņēmos. Ļoti patīk tā intonācija izmainīt. Kaspar, es tev saku lielu paldies vispār, ka tu atradi laiku šajā te saskmitajā posmā atnāk pie manis prātu vētru. Paldies šeit, par uzaicinājumu, arī jūtos pagodināts. Paldies, Lielas. No, lai jums veicās, lai jums viss koncerts, es zinu, ka būs super. Paldies. Mēs jūs gaidām, visi Latviju jūs gaidu, lai jums veiksmīgas albuma izdošanas datums un vispārēji. Kaspar. Paldies, Lielas. Yes, sir. Renārs Zeltiņš, labirīns, dāmas un kungi, mēs tiekamies nākam otrdien. Yes, sir. Kā man patīk, labirīns.